Latvijas jaunieši no jaunatnes ziemas olimpiskajām spēlēm Dienvidkorejā pārveda visu kalumu medaļas – bronzas, sudraba un zelta. Latviju pārstāvēja 45 sportisti un ieguva 6 medaļas. Atrodoties vienā telpā, ar viņiem jūtama pacilājoša enerģija. Protams, bija liels prieks, ka ir sasniegta tik augsta vieta. Nedaudz arī bija žēl par to pazaudēto pirmo vietu, bet viss nosēdās un ļoti liels prieks par sasniegtajiem rezultātiem. Spilgtākie momenti. Pārstāv viss, kas notika. Tas viss bija viens liels spilgts moments un man ļoti patika tas viss. Pāris nedēļu kopš olimpiādes jau pagājušas un sportisti ir atpakaļ treniņos. Piemēram, Kamaniņu braucēji šodien neieradās, jo bija devušies uz nākamajiem sacensības startiem. Arī hokejisti, kuri pārveda vienu no divām zelta medaļām, nedēļas nogalē dosies uz nākamajām sacensībām. Mums ir hokeja skolā čempionāts Somijā un mēs turpinām tur izcīnīt, mēģināsim tur izcīnīt augstus mērķus. Hokejistu atdevi novērtē arī treneri. Visiem bija ļoti profesionāla pieeja. Tiešām, kā jau pieauguši profesionāli sportisti bija, vai ne? Un tāpēc viņi paši pa lielam arī nogāja to ceļu un noveda sev līdz zeltam. Izglītības un zinātnes ministri atzina, ka bērni un jaunieši ir kļuvuši mazāk aktīvi un ir svarīgi iesaistīties un atbalstīt tos, kuri vēlas ko darīt. Ministri lepojas ar jauniešu sasniegumiem Dienvidkorejā. Tas iedod papildus motivāciju tam, ka jaunatnes sportā ir jāinvestējās, un tas, es domāju, ir arī tāds motivators vispār bērniem un jauniešiem pievērsties vairāk sportam. Medaļas ir vērtīgas, taču nemazāk vērtīga ir pieredze. Kas traucēja gūt varbūt medaļu jums? Varbūt tā ticība sevi, jo personīgi es līdz galam nenoticēju, ka mēs varam tikt ceturtdaļu finālā. Jauniešos jūtams pacilājums un dzīves prieks, lepnums par paveikto un komandas biedriem. Artūrs Alševskis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.